Ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, pravieša Jesajas grāmatā, 65. Nodaļā no 17. Līdz 25. Pantam. Jo es redzi, radu jaunas debesis un jaunu zemi. Iepriekšējās vairs nepieminēs, tās vairs nenāks neprātā. Bet priecājieties un līksmojiet mūžam par to, ko es radu. Jo es radu Jeruzālemi priekam un tās tautu līksmībai. Es priecāšos par Jeruzālemi un līksmošu par savu tautu. Vairs nedzirdēs tajā nedz vaimanas, nedz raudas. Tur nebūs vairs zīdaiņi, kas dzīvo vien dažas dienas, nedz sirmgalvie, kas savu dienu mēru neizdzīvo. Kas 100 gados nomirs, tas vēl būs jauneklis. Kas nesasniegs 100 gadus, būs ticis nolādēts. Tie namus cels un tajos dzīvos, vīna dārzus stādīs un augļus baudīs. Tie nebūvēs, lai dzīvotu citi, un nestādīs, lai baudītu citi. Jo kā koka mūšs būs manas tautas mūšs, mani izredzētie paši izmantos savu roku darbu. Viņu pūliņi nebūs velti, un bērni tiem nedzims postam. Tie būs kunga svētības sēkla, un viņu pēcnācēji ar tiem. Un būs tā, pirms viņi saugs, es jau atbildēšu. Vēl viņi runās, es jau uzklausīšu. Vilks un jēriņš ganīsies kopā, un lauva ēdīs salmus kā vērsis, bet čūskas barība būs pīšļi. Nedz ļauna, nedz posta, nedarīs visā manā svētajā kalnā, teica kungs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ir tā, kā ir. Manā dzīvē ir tā, kā ir. Jūsu dzīvē ir tā, kā ir. Latvijā kopumā ir tā, kā ir. Eiropā, Amerikā, visā pasaulē ir tā, kā ir. Vai varēja būt citādāk manā dzīvē? Jūsu dzīvē, Latvijā, vispār. Iespējams. Vai būs citādāk? Visticamāk, jā. Bet šobrīd. Šobrīd ir tā, kā ir. Un redziet, tikai tad, kad mēs spējam ieraudzīt, un akceptēt to, kā ir. Tikai tad mums vispār rodas kāds pamats, kāds atspēriena punkts, kaut kur sākt virzīties. Ja vien mēs, protams, redzam, un ja vien mēs, protams, gribam kaut ko mainīt, jo varbūt daudzi cilvēki, iedziļinoties tajā, kā ir, jūtas visnotaļ apmierināti. Ir labi tā, kā ir, viņi varētu ar gandarījumu teikt. Un gluži kā Pēteris apskaidrības kalnā jaunajā derībā viņi varētu sacīt, ceļam teltis un paliekam šeit. Šeit šādā veidā ir labi. Mums ir labi. Un es pat nedomāju šajā brīdī ar to visu kaut ko konkrētu. Tas princips, kas prasa ieraudzīt, kas prasa izvērtēt, kas prasa pieņemt to, kā ir, tas princips attiecas uz pilnīgi jebkuru mūsu dzīves jomu. Vai runa ir par mūsu attiecībām, kas mums ir svarīgas, vai runa ir par mūsu darbu,
Vai runa ir par politiku, vai runa ir par sabiedriskām aktivitātēm, beigās vai runa ir par garīgo dzīvi. Jo kamēr cilvēks neredz to, kā ir, kamēr viņš dzīvo tādā noliegumā vai tādās sev tīkamās iedomās, tikmēr pozitīvas pārmaiņas izaugsmi nav iespējama. Tā ir tāda ābecas patiesība par cilvēku. Un es domāju, tam apliecinājums ir arī paša Dieva izteiktais un pravieša Jesejas aprakstītais nākotnes redzējums, kādu mēs to nu pat pirms brīža dzirdējām. Lai iezīmētu, nu kādu ceļu tad cilvēce varētu iet, kāda tad varētu būt tā nākotnes perspektīva. Dievs vispirms kā izejas punktu lieto piemērus no ikdienas dzīves, no tās realitātes, kāda tā daudzviet bija tolaik un ir arvien, joprojām, arī pie mums. Un nedz toreiz, nedz tagad tas nav nekas pārāk labs. Mēs lasām cilvēki raud un vaimanā, zīdaiņi mirst, nenodzīvojot vien dažas dienas. Ne tikai sirmgalvi cilvēku spēka gados, tā arī neizdzīvo savu dienu mēru. Simtgadniekus mēs uzlūkojam un suminam kā milzīgu brīnumu. Cilvēki ceļ namus, bet daudz no tiem joprojām stāv tukši. Viena daļa ir spiest savus mājas pārdot citiem savu nesamaksājamo parādu dēļ. Cilvēki strādā, grūti strādā, bet lielāko daļu augļus no šī darba ievāc citi. Daudziem ir izjūta, ka viņu pūliņi ir pilnīgi velti. Daudzās ģimenēs bērni dzimst postam un nelabvēlīgai nolemtībai. Cilvēki pēc savas saprašanas mēģina saukt uz Dievu, taču liekas, viņš nedzird un neatbild. Un visapkārt, kur paskaties posts un ļaunums. Un pat, ja viena daļa mēs to varbūt tā tik izteikti savās dzīvēs neredzam, atliek paraudzīties mazliet plašāk. Kas notiek slimnīcās, bērnu namos, pansionātos, patversmēs, kas notiek rados, kaimiņos, pie paziņām. Un drīz vien kļūst skaidrs, ka lielai daļai cilvēku nebūt nav labi. Bet kā jau sacīts, ir tā, kā ir. Un nenovērtēsim šo brīdi par zemu. To brīdi, kurā esam ieraudzījuši. To brīdi, kurā esam apzinājušies, kas īsti ar mums notiek. Līdz kaula smadzenēm, līdz sirds dziļumiem aptvēruši, ka tā mēs dzīvot vairs negribam. Tikai tajā mirklī mums vispār rodas šis atspēriena punkts. Tikai tajā mirklī parādās beidzot iespēja kaut ko mainīt. Un pat ja šī iespēja ir parādījusies tikai mūsu galvā, mūsu prātā, pat ja mums varbūt vēl nav ne jausmas, vai un kā pozitīvas pārmaiņas varētu notikt praktiskajā dzīvē. Tas, kas ir bez gala svarīgi, ka mēs esam sajutuši sevī kādas ilgas. Ilgas pēc citāda veida dzīves. Jo vienīgi šīs ilgas, kuras mūsos beidzot ir pamodušās, tikai šīs ilgas
mums var likt nopietni meklēt kaut jau kādus risinājumus, lai mainītu to, kas ir. Mainītu to, ko esam uzdrīkstējušies uzlūkot, apzināt un pieņemt kā īstenību. Kā jau sacīts, lai kas tie būtu par mūsu dzīves aspektiem? Attiecības, darbs, sabiedrība, garīgā dzīve. Protams, ka tad, kad mūsu šīs ilgas pamostās un mēs sākam beidzot kaut ko meklēt un kaut ko, kādus risinājumus meklēt, nevienmēr tie uzreiz būs tādi efektīvi, nevienmēr tie būs tādi pareizi uzreiz. Kādreiz ir tā, beidzot līdz galam apjaušot savu nožēlojamo stāvokli un ilgstoši slāpēto izmisumu un dusmas. Kādreiz ir tā, ka cilvēkiem gribas, nu kā senos laikos, ņemt rokā dakšas un lāpas un iet visu ārdīt un dedzināt. Nu nost ar visu un visiem, kas man nepatīk, nost ar visu slikto, ļauno. Pasauli ir redzējusi, pieredzējusi daudzas tādas revolūcijas, kuru pamatā ir bijis ilglaicīgi aizturēts un uzkrāts naids, atriebība, skaudība, alkatība, iekāri. Pasaule ir pieredzējusi visādas revolūcijas, kuru reālais vadmotīvs ir patiešām bijis izārdīt, noārdīt, atņemt, aizdzīt, ja vajag nogalināt. Un iespējams pēc šādām katastrofām uz neilgu brīdi pat ir izdevies kaut ko šķietam uzcelt, izlīdzināt, kaut ko radīt. Taču mēs labi zinām, tas vienmēr ir bijis uz kaut kā rēķina. Tas vienmēr bijis uz kaut kā drupām, uz kaut kā gruvešiem. Zem kuriem tur neret vēl ilgi turpina gruzdēt kādas neaprimušas un neizdzisušas sāpes. Lai noteiktā brīdī atkal uzliesmot un radītu jaunu, postošu ugunsgrēku. Mēs to ļoti labi zinām paši no savas tautas un savas valsts vēstures, un dažkārt no savas ģimenes vēstures un no savas dzimtas vēstures un tam līdzīgi. Bet diezin vai tāda ir tā jaunā pasaule, par kuras radīšanu ir rakstīts šeit Jesajas grāmatā. Diezin vai tādā veidā Dievs ir iecerējis to veidot. Viņš saka, redzi, es radu jaunas debesis un jaunu zemi. Iepriekšējās vairs nepieminēs, tās vairs nenāks neprātā. Dievs rada kaut ko kvalitatīvi jaunu, kaut ko kvalitatīvi atšķirīgu. To iepriekšējo pasauli, dzīvi, principus, pieredzi, neviens vairs nepieminēs. Pienāks laiki, kad nevienam prātā pat neienāks, ka kādreiz varēja tā dzīvot. Nu kā varēja kādreiz tā dzīvot? Tas ir līdzīgi kā mūsdienās. Ja vien mēs neesam kaut kā speciāli iedziļinājušies, mums grūti reāli iedomāties, ko, piemēram, nozīmē verdzība kā sociāla iekārta. Kā tas ir, kad daļa sabiedrības, konkrēti cilvēki, tiek uzlūkot kā priekšmeti, kurus pērk, pārdod, maina, paspēlē, izmanto pēc saviem ieskatiem un iegribām? Kā tas ir, kad visi, pašus vergus ieskaitot, to pieņem kā pašsaprotam normu. Kā tas ir, kad cieņa, respekts, gribas un rīcības brīvība neattiecas uz visiem, un neviens pret to neiebilst. Mums grūti
iedomāties, kā tas tā varēja būt. Bet tikpat šodien mēs dzīvojam ar kādiem saviem pašsaprotamiem pieņēmumiem, par kuriem varbūt pēc laika cilvēki domās, nu kā tā varēja dzīvot? Kā? 19. Gadsimta angļu filozofam Johnam Stuartam Millam, manuprāt, ir taisnība, kad viņš pauž savu pārliecību, ka cilvēcei kļūstot labākai, pieaugs to doktrīnu skaits, kuras vairs netiek diskutētas vai apšaubītas. Turklāt cilvēces labklājība gandrīz vai var novērtēt pēc tā, cik daudzas un nopietnas patiesības ir sasniegušas pakāpi, kad par tām vairs nenotiek strīdi. Nu tā, ka ir pašsaprotami, ka cilvēks nav vergs, ir pašsaprotami, ka citus ir jāciena, ir pašsaprotami, ka citus ir jārespektē. Jā, Dievs saka, redzi, es radu jaunas debesis un jaunu zemi. Iepriekšējās vairs nepieminēs. Tās vairs nenāks neprātā. Taču, kā jau sacīju, atcerēsimies, ka mēs šodien nebūtu nedzīvojam gluži jaunajā pasaulē. Lai cik daudz labāk klātos atsevišķos šīs pasaules reģionos, tai skaitā arī Latvijā, daudz viet, līdz cilvēku apspiešana, paverdzināšana, iznīcināšana, joprojām ir ikdienas realitāte. Daudzās sabiedrībās citu cilvēku uzlūkošana par otšķirīgiem, beztiesiskiem, nevienlīdzīgiem, joprojām ir vairākuma akceptēta norma. Bet mēs redzam, Dievs apsola, ka pienāks laiki, ka tā kļūs par pagātni. Cilvēki brīnīsies, kā tā varēja dzīvot. Un jautājums, kā vienmēr, ir par mums, kas lasām šos Dieva apsolījumus, kas klausāmies Dieva sacītajā. Viņš zīmē tādu nākotnes ainu. Vai mēs vēlamies būt daļa no tādas dzīves? No tādas dzīves, kuras perspektīva šeit Jesajas grāmatā ir pietiekami skaidri iezīmēta. Mēs lasam, tā būs pasaule, kurā vilks un jēriņš ganīsies kopā. Lauva ēdīs salmus kā vērsis, bet čūskas barība būs pīšļi. Nedz ļauna, nedz posta, nedarīs visā Dievu svētajā kalnā. Šie tēli nozīmē pretstatu izlīdzinājumu. Šie tēli nozīmē nesamierināmu pretrunu paradoksālu apvienojumu. Jo reālajā dzīvē, kur mēs pazīstam tādu, kāda tā ir, nu vilks un jēriņš vienās ganībās, ir nesamierināma pretruna. Mēs zinām, kurš normālos apstākļos paliks dzīvs. Jēriņam tur nav nekādu izredžu. Taču Dievs saka, tā nav pasaule, kāda tā varētu būt. Pasaule var būt labāka. Mūsu dzīve var būt labāka. Un Dievs rada. Dievs rada citu pasauli. Un ievērosim šajā eschatoloģiskajā, jeb
laiku beigu, laiku piepildījumu aprakstā, ievērosim tur tagadnes formu. Dievs saka, es radu. Nevis, nu gan jau es kaut kad uztaisīšu kaut ko. Es radu tagad. Cauri laikiem, cauri mūžībai Dievs aizvien rada. Nenogurstoši turpina radīt tādu pasauli, kurā sevis realizēšana automātiski nenozīmēs citu ierobežošanu vai ļaunprātīgu izmantošanu vai iznīcināšanu. Viņš rada. Mums, protams, kas esam pakļauti laika plūdumam, mums šis Dieva radīšanas process neizbēgam nozīmē tādu virzību no pagātnes uz nākotni. Gluži kā 2. Pētera vēstulē rakstīts. Pēc viņa apsolījuma mēs gaidām jaunas debesis un jaunu zemi, kur taisnība mājo. Tādēļ, mīļotie, to visu gaidīdami pūlieties, lai Dievs jūs atrod neaptraipītus, bezvainīgus un miera pilnus. Mūsu Kunga pacietīgo gaidīšanu uz mums uzskatiet par mūsu glābšanu. Taču mēs ne tikai esam aicināti tā pasīvi gaidīt, kad nu pienāks tie labie laiki. Dievs to pasauli, kuru viņš rada, kādu mēs to redzam aprakstīt Jesajas grāmatā, viņš to nevar radīt bez mums. Lai arī tur ir runa par vilkiem un jēriem, lauvām un čūskām, nu ne jau šie ir tie zvēri, kas beigās nosaka pasaules likteni. Tas ir cilvēks. Tie esam mēs, kas nosakām to, kā mēs dzīvojam. Tā ir mūsu rīcība, kas nosaka to, kāda ir šī pasaule. Un tādēļ pie pasaules radīšanas piederās arī šāds apsolījums no Dieva puses. Es tiem došu citu sirdi. Es likšu viņos jaunu garu. Es izņemšu no viņu miesām akmens sirdi un došu tiem miesas sirdi. Proti tas ir cilvēks, kura gars ir spējīgs ilgoties, tiekties pēc labākas dzīves, vienlaikus būdams spējīgs just līdzi arī citiem. Nevis vienkārši mehāniski iet uz savu mērķi aiz manas kaut vai ūdens plūdi, bet būt ar šīm ilgām pēc labākas dzīves un vienlaikus jūtot cilvēkus sev līdzās. Šobrīd ir tā, kā ir. Daudziem ne tik labi, kā gribētos. Taču vienu lietu apustuls Pāvils mums atgādina pavisam skaidri. Jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal baidītos. Bet esat saņēmuši dēlu tiesības un garu, kurā mēs saucam Aba, Tēvs. Un gars pats kopā ar mūsu garu liecina, ka mēs esam Dieva bērni. Bet ja bērni, tad arī mantinieki. Tas nozīmē, ka mums ir jāmācās redzēt to, kā ir. Mums ir jāmācās akceptēt to, kā ir.
saredzēt visā tajā savu atbildību, individuālo, kopējo, lai par kuru dzīves jomu mēs runātu. Un vienlaikus visā tajā mēs varam paļauties uz Dievu, ka viņa gars ir tas, kas mūs iedrošina. Ka viņa gars ir tas, kas katru dienu aiz vienu no jauna mūs vada pretī labākai dzīvei. Mūsu attiecībās, mūsu darbā, sabiedrībā, mūsu garīgajā izaugsmē. Un mēs varam vienīgi lūgt, lai viņš palīdz mums atrast labākos risinājumus. Uz kādiem vispār mēs esam spējīgi. Spējīgi kā cilvēki, kuri ir apveltīti un apzinās Dievu klātbūtni, un cilvēki, kuros Dievs ir ielicis un turpina ielikt līdz jūtīgu sirdi. Ir tā, kā ir. Āmen.